want you back. I want to hold you in my arms. Don't make me cry. Come over here and let me be. Be a star again. Lonely night without you are crushing my heart. Kā tev, Dāvid, ir sajūta pēc pirmā Eirovīzijas pusfināla? Nu, es taču biju priecīgs, un es ceru, ka vēl šī dziesma patiks cilvēkiem, tāpēc, ka tas bija tikai pirmais pusfināls, un gribu paskatīties, kas būs šovakar, jā, un paskatīties uz saviem konkurentiem. Bet piedalās arī otrajā pusfinālā Samanta, jutīs līdz, vai ne? Protams, es gribu viņu atbalstīt, jā, un es ceru, ka viņa arī izies. Tad divas dziesmas finālā, ja? Tu domā, ka būs... Es domāju, ka tas nebūs slikti. Tas nebūs slikti? Kā ir dziedāt kopā ar Samantu? Labi, protams, viņa taču ir profesionāla un nebija grūtības kopā ar viņu komunicēt. Kādā šķiet, kā jūs balsis skan kopā? Mēs esam, kā pateikt, viņa ir citādāka un es esmu arī citāds, viņa dziedā tā. Rock manēra, bet es klasiskajā. Nu, bet man liekas, ka cilvēkiem jābūt interesanti klausīties dažādus cilvēkus, dažādus vispār, un ja skatās uz mums, mēs arī izskatāmies dažādāki. Konkurence ir šeit Eirovizijā? Es vēl neesmu dzirdējis otro pusi. Nu, es domāju, ka protams ir. Bet pirmajā, tā kā... Arī bija, kāpēc ne? Bija ļoti stipri džeki un meitenes, un... Man liekas, mēs arī nebijam diezgan slikti, bet ir konkurence, jā, tiešām. Protams, kad presa visi runā par tevi un par Samantu, kā par pāri. Pāris uz skatuves? Tas viss bez komentāriem. Es neatbildu uz tādiem jautājumiem. Bet kā vispār jūties Latvijas šobiznesā? Es vēl nekā nejūtos. Es pirmo reizi tikai tā iebraucu šeit, ja pareizi pateikt, jā. Un, nu, interesanti. Atšķirās, piemēram, Latvija no Krievijas, tomēr taču es arī startēju Krievijas šovā, kur ir noteikti savādāk. Kāda ir tā galvenā atšķirība? Nu, kā pateikt pareizi krieviski, es pateiktu, karkas adzina todža. Bet... Rāmis viens un tas pats. Nu, jā, rāmis viens un tas pats, jā, pareizi. Tikai, laikam, valoda un mentalitāte atšķirās.